Labdien, mani dārgie! Ar mani kopā brālis no Samāras, no Krievijas, Oļegs Mācītājs, kura dzīvē ir praktiskais evaņģēlijs, kurš staigā ar to kungu, un Jēzus caur viņu dara brīnumus. Un, protams, tas ir viss priekš viņa slavas un priekš tā, lai cilvēki aug ticībā, lai viņi redz, ka tiešām Jēzus bija tāds vakar, viņš ir šodien un tāds pats mūžīgi. Lūdzu. Здравствуйте, дорогие друзья. Labdien, dārgie draugi. Хочу рассказать. Gribu jums pastāstīt. О том, что Бог делает. Ko Dievs dara. В жизнях людей. Cilvēku dzīvēs. Однажды, когда мы были на библейской школе. Reiz, kad mēs bijām kādā Bībeles skolā. По утрам нас проходили утренние молитвы. Un no rīta mums bija rīta lūkšanas. И когда мы прославляли Господа. Un kad mēs slavējām Kungu. В этот момент я услышал голос Божий. Tanī brīdī es sadzirdēju Dieva balsi. Я услышал в своём сердце. Es sadzirdēju to iekšēji. Что Бог говорит мне? Ka Dievs uz mani runā. Помолиться о человеке. Palūkt man vajag par cilvēku. У которого сломан позвоночник. Kuram ir salausti mugurkaula skriemeļi. Я сначала опешил. Es tā kā no sāku biju izbrīnīts. И думаю, где я буду искать этого человека? Un es domāju, kur ir tas cilvēks, par kuru lūgt? Я сказал Богу, тогда пусть подойдет ко мне человек. Un es tad sacīju Dievam, и направит меня. Lai pienāk pie manis cilvēks un man tā kā virza uz to pusku, kur man ir jālūdz. Когда закончилась молитва? Un kad šī lūkšana beidzās? Ко мне подошла сестра. Pie manis piegāja māsa. Она ходила в команде евангелистов по больницам. Viņa staigāja tādā evaņģēlistu komandā pa slimnīcām. И в краевой больнице. Un vienā slimnīcā. В травматологическом отделении. Травматологическая nodaļā. Они проповедовали парню. Viņi sludināja kādam puisim. Который лежал с переломанным позвоночником. Kurš gulēja ar salauztu mugurkaulu. И она попросила меня пойти помолиться с ней за этого парня. Viņa palūdz man, lai es aizietu un kopā ar viņu palūgtu par šo puisi. Для меня это было подтверждение того, что это говорит Бог. Tas priekš manis bija apstiprinājums, ka Dievs to uz mani saka. Я сказал: "Хорошо, давай мы после библейской школы поедем и помолимся за этого парня". Un es tad sacīju: "Labi, aiziesim tad pēc Bībeles skolas un palūgsim par šo puisi". Когда мы вошли в палату. Un kad mēs iegājām palātā. Мы увидели этого парня. Mēs ieraudzījām šo puisi. Я спросил, есть ли тут больные? Un es pajautāju palātā, vai šeit ir kādi slimnieki? Он посмотрел на меня. Viņš uz mani paskatījās. Так, с удивлением. Un viņš tā pastājās ar izbrīnu. Я говорю, что случилось с тобой? Un es viņam pajautāju, kas ar tevi noticis? И он рассказал. Un viņš pastāstīja. В пьяной драке. Un viņš sacīja, ka mēs bijām piedzērušies un bija kautiņš. Его выбросили с третьего этажа. Un mani izmet ārā no trešā stāva. И он плашмя упал. Un es nokritu horizontāli ar muguru pret zemi. И в тот момент. Un tanī brīdī. Когда он упал. Kad viņš nokrita. Третий, пятый позвонок. Viņam trešais un piektais skriemelis. Они разломались. Pilnībā bija sagrauti. Врачи сказали. Un ārsti sacīja. Что ему необходимо заменить эти позвонки. Ka viņam ir jānomaina šie skriemeļi. Операция с имплантантами. Un operācija ar šiem implantantiem. Стоило 80 тысяч рублей. Maksāja 80 tūkstošu rubļu. Это в то время. Tas bija tai laikā. И у него не было таких денег. Un viņam nebija tādu naudu. Он обращался к начальнику. Viņš vērsās pie обращался к людям. Pie cilvēkiem vērsās. И потом он начал задавать вопрос врачам. Tad viņš sāka uzdot jautājumu ārstiem. Вы бы могли взять мою почку? Viņš saka, vai jūs varētu paņemt manu nieri? Взамен на имплантант. Uz to, lai tā kā samainītu, bet iedotu man implantantu. Так как в больнице не было такой практики. Tā kā slimnīcā nebija tādas prakses. То врачи сказали, мы ничего не можем сделать. Tad ārsti sacīja, ka mēs neko nevaram izdarīt. Ему необходимо было в течение полугода. Un viņam vajadzēja pusgada laikā лежать в горизонтальном положении. Gulēt horizontālā veidā. На жёсткой поверхности. Uz cietas virsmas. И ждать, пока эти позвонки срастутся. Un gaidīt, lai šie te skriemeļi saaug. Потом еще месяцы реабилитационного периода. Un, protams, pēc tamo mēneša rehabilitācijas perioda. И возможность того, что он будет ходить, была очень невелика. Un, ka viņš beidzot sāks staigāt, bija ļoti maz procents, ka tas varētu tā notikt. Когда он рассказывал все это? Un, kad viņš stāstīja visu to? На память пришла история. Un man tā kā atmiņā nāca piemērs. 5. Глава Иоанна. Jāņa 5. Nodaļa. Где была Вифезда. Kur bija Betesda.
где была купальня. Kur bija arī dīķis. Где лежали люди. Kur gulēja cilvēki. Нуждающие в исцелении чуде. Kuriem vajadzēja dziedināšanu, vajadzēja brīnumu. Там были люди. Tur bija cilvēki. Которые доходили до купальни. Kuri varēja aiziet līdz šim dīķim. Во время возмущения воды. Kad viņš bija sakusnāts. И получали своё исцеление. Un saņēma savu dziedināšanu. И в этой купальне. Un šajā te dīķī. В этой Вифезде. Šajā te Бетезда. Был парень. Bija puisis. Который 38 лет. Kurš 38 gadus. Лежал расслабленный. Gulēja vājš, ну, nevarēja piecelties. Когда 30. Иисус спросил его. Un kad Jēzus viņam jautāja. Хочешь ли быть исцелён? Vai tu gribi būt dziedināts? Он сказал: "Так, Господи." Viņš teica: "Jā, Kungs." Но я не имею человека. Bet man nav cilvēka. Который бы взял меня. Kurš varētu mani paņemt. И донёс до aiznest kupalni, līdz šim ūdenim, lai mani varētu nolaist viņā. Jēzus сказал: "Встань." Jēzus viņam sacīja: "Возьми постель свою." Celies, paņem savu gultu. Иди в дом твой. Un ej uz mājām. Этот парень смотрел на меня. Un šis puis, kad es viņam stāstīju, viņš skatījās uz mani. И сказал: "Ты очень похож." Un es sacīju, ka tu esi ļoti līdzīgs. На того человека из этой истории. Uz šo te cilvēku no šīta stāsta. И потом громким голосом. Un tad es viņam skaļā balsī. Я сказал ему. Es viņam sacīju. Во имя Иисуса Христа. Jēzus Kristus vārdā. Встань. Celies. Возьми постель твою. Paņem savu gultu. И ходи. Un staigā. Этот парень опешил. Un šis puis bija izbrīnīts. Он смотрел на меня. Viņš skatījās uz mani. И все-таки потихоньку он попытался начать вставать. Tad viņš centās lēnītēm, bet celties. Сначала он сел на кровати. Но сам он обседас. Свесил ноги с кровати. Кайс нокар. Встал на пол. Тогда ностаясь уз гриду. И он взял свое одеяло. Он понял сау деки. Накинул на себя. Узмет уз себе. И начал ходить кругами un по комнате. Сака ед по истаб по палату. Я спросил: "У тебя болит спина?" Он если не умял, то это у сап мугура. Он сказал: "Нет." Он сказал: "Не." И я объявил ему о том, что un Бог дал ему новый позвоночник. Viņam, ka tev Dievs ir devis jaunus skriemeļus. Он был удивлен. Viņš bija izbrīnīts. Но однако же. Bet. Истина такова. Ka patiesība ir tāda. Что он получил свое чудо. Ka viņš saņēma savu brīnumu. В течение недели. Un pēc nedēļas. Он нарушал режим больницы. Viņš bija pārkāpis slimnīcas režīmu. Тем, что он вставал, viņš cēlās, ходил, staigāja, в то время, как должен был еще полгода лежать. Bet tajā laikā, kad viņam tomēr bija pateikts, ka tev ir pusgadu jāguļ. Врачи спросили: "Что произошло с тобой?" Un ārsts viņam jautāja: "Kas ar tevi noticis?" Он сказал: "Иисус исцелил меня." Viņš sacīja: "Jēzus man ir dziedinājis." Они сказали: "Каким образом?" Viņi jautāja: "Kādā veidā tas notika?" Он сказал: "За меня помолились." Viņš saka: "Par mani palūdza." Я встал. Es piecēlos. И мой позвоночник не болит. Un mans mugurkauls nesāp. Врачи ничего не могли сделать. Un ārsti neko nevarēja izdarīt. Кроме того, как выписать его. Kā tikai izrakstīt viņu no šīs slimnīcas. За нарушение режима. Par to, ka viņš bija pārkāpis следующее воскресенье. Un nākošajā jau svētdienā. Этот парень стоял в церкви. Šis puisis stāvēja jau draudzē. И свидетельствовал о славе Божией. Un liecināja par Dieva slavu. Бог прославился. Dievs bija pagodināts. Жизни этого парня. Šī cilvēka dzīvē. Бог прославился. Dievs bija pagodināts. Жизни того немощного в Ефезде. Tā cilvēka dzīvē, kurš bija gulēja Betesdā. Послушай, Бог прославится Tāpēc в твоей жизни. Tāpēc arī Kungs Jēzus pagodināsies tavā dzīvē. Потому что он любит тебя. Tāpēc, ka viņš mīl tevi. Потому что он добрый. Tāpēc, ka viņš ir labs. И он хочет, чтобы чудеса. Un viņš grib, lai brīnumi. Чудеса Божьи. Viņa brīnumi. Происходили в твоей жизни. Notiek tavā dzīvē. Сейчас. Tagad pat. Положи руку на то место, которое болит у тебя. Uzliec roku uz to slimo vietu, kura tagad tev sāp. Я хочу помолиться тебе. Es gribu palūkt par tevi. Во имя Иисуса Христа. Jēzus Kristus vārdā. Я приказываю. Es pavēlu. Боли уйти. Šai slimībai un sāpēm aiziet prom. Больных органов. No visiem slimajiem orgāniem. Es pavēlu. Всем костям. Visiem kauliem. Всем мышцам. Visām muskuļiem. Органам. Visiem orgāniem. Stāt na miesto. Nosāties savā vietā. И действовать в соответствии с нормой. Un strādāt normas veidā. Силой Божией. Jēzus spēkā. Я провозглашаю. Es pasludinu. Полное исцеление. Pilnīgu dziedināšanu. И полное восстановление. Un pilnīgu atjaunošanu. Во имя Иисуса Христа. Jēzus Kristus vārdā. Будьте исцелены. Esiet dziedināti.
Всего вам хорошего, друзья. Lai visi jums ir labi, и до новых встреч. Lai Dievs svētī jūs, rakstiet mums, ko Dievs dara jūsu dzīvē, lai tas iedrošina mūs, lai tas iedrošina apkārtējos cilvēkus, kas par to dzirdēs, ka Dievs ir dzīvs, un šodien Dievs dziedina, kad mēs ticībā nākam un varam kopā sarunāt par kādu lietu. Mēs ticam, ka tā ir laba lieta, lai cilvēki dziedinās, lai cilvēki atbrīvojas, lai cilvēki var būt tuvāk savam kungam, un lai viņi var viņu slavēt garā, dvēselē, miesā, lai tiešām visas šīs sfēras būtu piepildītas ar Dievu klātbūtni. Uz redzēšanos, lai Dievs jūs svētītu.